Vērojot uguns un ūdens saspēli, vien pāris kilometrus no Madonas pie Biksēres ezera Sarkaņu pagastā aizvadīts 8. Ugunskultūru festivāls, kam šogad dots nosaukums Sapņa atspīdumi. Mēs 5 gadus taisījām šeit ezermalā Ugunskultūru festivālu, bet tad radās tāds, ka vajag kaut ko pamainīt. Un tad mēs 2 gadus taisījām Rēķikalnā, bet beigās mēs tomēr nolēmām atgriezties pie ezera, jo... Ezerā ir tas savs noslēpums, ezerā ir savs tas īpašā spēks, īpašā noskaņa, un plus tas, kad nāk klāt šie burvīgie atspīdumi. Tu gribējās paspēlēties ar atspulgiem. Pamatā tā ir tā doma, tā, ko es saprotu, kad Rēķikalnā var dabūt to lielo pamatīgumu, tādu, ko var redzēt, ejot vai uz kalnā vai no kalna, bet šeit tomēr ir tas atspulgs ūdenī, jo pirmkārt jau nekad nevar zināt, kādu tu atspulgtu auguns veidos tā forma, jā, un līdz ar to, nu, tas arī varbūt interesanti pašiem māksliniekiem. Mākslinieku grupa starptautiski zināmā tēlnieka Kārļa Īles vadībā festivāla objektus sāka veidot jau 17. Jūnijā, un plašākam interesentu lokam tie tika atklāti Salgriežu vakarā. Salgriežu svin ne tikai latvieši, jo tāpēc es negribētu, teiksim, viņus tā ļoti tieši asociēt ar līgo svētkiem. Tie ir vasaras Salgriežu svētki priekš mums, un... Mēs arī tāpēc nepieturamies pie tādām ļoti latviski tradicionālām lietām, bet mēs skatāmies tādā pasaules globālā skatījumā. Ļoti daudzās kultūrās vasaras saulgrieži ir saistīti ar uguni, ar šo saules sagaidīšanu, un uguns ir kā tas simbols, saules simbols, viņš kaut kādā ziņā pat ir tas, tās īsās nakts laikā, viņš tiek iznest to sauli cauri ar to uguni. Un, protams, ir vēl daudz dažādi citi ticējumi, parašas, Nepārprotam, tur kaut kādi īpašie spēki darbojās šajā naktī. Mēs ar viņiem padarbosimies. Šogad ar dažādu noskaņu un vēstījumu skulptūrām sevi pieteikuši mākslinieki no Rēzeknes, Engures, Ērgļiem un Rīgas. Pamatā jau apgrozās gandrīz vieni un tie paši, ja viņi, piemēram, nav šogad, tad viņi var būs pasakal nākošgad, ja viņi nebija pagājušajā gadā, tad viņi ir šogad, ja, nu tā, nemainīgs ir vienīgi Kārlis Īles. Mēs esam tāda radošā grupa, kur it kā ir palīgi, ir asistenti, kam ir sieva līdzi, bet viņi var arī iesaistās tajā procesā. Bet beigās mēs esam gandrīz 20 cilvēki, kas iesaistās tajā pasākumā kopā ar mūziķiem. Kopīgā darbā teju nedēļas laikā tapuši objekti gaisā, ūdenī un virs zemes. Kā uzsver mākslinieki, darbu skices tiek iesniegtas jau iepriekš, taču tā īstenais izpildījums top vien pašā procesā, saskaņā ar apkārtējo vidi un daloties pārdomās. Pats centrālais objekts šinī laukumā mums ir vēlmi koks, Gundaga Jāruma. Tā es viņu pirmo reizi mūžā piedalās uguns skulptūru festivālā, un ir pat tā tradīcija radusies, ka jaunie saucamo ieliek pašā vidū, visatbildīgākajā vietā, lai viņam ir tā, nu, lai tāds uguns kristības sanāk. Cik grūti bija veidot šādu te darbu? Tas īstenībā ir mans pirmais darbs. Īsnībā ir grūtāk nekā no sākuma šķiet, un tad ir bailes, kad nesanāks, bet nu... Un šobrīd? Ir ļoti labs sajūta. Vispār par šo festivālu kopumā tāds jūsu vērtējums? Ļoti jauki mākslinieki. Es esmu pirmo reizi, bet visi mākslinieki ļoti pieredzējuši, un tas ir ļoti liels atbalsts no viņiem. Un vispār viss ir noorganizēts ļoti jauki, un mākslinieki ir ļoti jauki, un visi darbi ir jauki, un vakars ir jauks. Tā kā... Bet tāds piepildījums dvēsties, kas ir šobrīd. Jā. Nav noslēpums, ka ugunskulptūru festivāls pēc būtības nav prognozējams. Ir ideja, vēlme, bet izpildījums paliek dieva ziņā, jo ietekmē gan laikapstākļi, gan dažādu lietu sakritība. Mēs būtu, protams, arī neveiksmes kādas, un es ceru, ka skatītāji viņi dzīvos tam līdzi un pārdzīvos tieši tāpat kā mēs, un arī atkal priecāsies par to, kas izdosies. Kā liecina redzētais, festivāls savu vietu ir iekarojis, jo mazā Biksēres ezera pakājai spējas pulcināt teju 2500 skatītāju, kur katrs kā ziedojumu nesis sveci vai malkas pagali. Mēs neesam pirmoreiz, un vienmēr katru gadu var kaut ko interesantāku ieraudzīt, un nu tāds tā, nu, un īpaši, ja šodien līst, tad vispār gribējās redzēt, kā tās uguns aizdegās, un kā tas viss notiek.
Katreiz jau kaut kas jauns ir un forši tomēr kaut kādas tradīcijas jaunas iedibinātas ir. Citreiz varbūt atkārtojas vai savādāk varētu būt, bet nu, jebkurš mēģinājums tas tak par labu viennāk mums visiem varbūt. Kāda varbūt nepatīk, kad nepatīk, lai dzīvo mājās un savu. Taču cilvēkiem patīk un festivālu apmeklē nevien Madonas puses ļaudis, bet arī speciāli ceļušurp mērojušie mākslas cienītāji no Rīgas, Gulbenes un gan attālā draudzeses pagasta. Šajā dienā mēs esam izbaudījuši divas stihijas. Viena tā bija šodien dienā, tas jau jāsaka vakar, mūsu pašu pagastā mūsu stihija bija skaņa. Un šodien šeit tas ir uguns. Uguns ar ūdeni, kas var būt labāks. Cilvēks var tikai pieskaņoties šīm skaistajām dabas stihijām un meditēt. Es burtiski biju pilnīgi pārslēgusies savās domās un domāju, cik tomēr daba ir varena. 8. Ugunskultūra festivāls Biksērē aizvedīts pateicoties Madonas noda pašvaldībai un domu biedru grupai Valdes Kļaviņas un Kārļa Īles vadībā.